Šādās Lietuvās, kādas bija vakar, ir jāizvērtē situācija, vai nav kāda apbraucamā ceļa. Apstāties un pārbaudīt ūdens dziļumu pirms braukšanas. Viens no variantiem, kā noteikt, ir ceļa apmalītes. Ja ūdens ir virs apmalītei, drošāk nebraukt. Ja tas ir līdz apmalītei, nu, kas nozīmē, ka tas varētu būt vidējā statistiskā automobīļa, nu, kaut kur ar sliekšņu augstums apmēram, tad mēs vēl varētu mēģināt tam lēnām braukt cauri. Jā. Bet, ja ir, protams, pavisam dziļa peļa, tad nu, un nav citu variantu, un tiemžēl nāksies viens stāvēt un gaidīt, ka kaut kādā veidā atrisināsies šī situācija. Jo iebraukt peļķē iekšā un tur palikt, noteikti būs vēl nepatīkamāk, vēl ilgāk, un mēs tāpat nekur neaizbrauksim, un diez vai tas automobilis vēl arī brauks. Vissliktākais, kas var notikt dziļā ūdenī, ir hidrotrieciens dzinējiem. Tas nozīmē, ka dzinējā ir ticis iekšā ūdens. Ja redzam, ka varam pārbraukt cauri, tad tas jādara lēnām, jo lielā ātrumā arī seklā vietā var izraisīt auto bojājumus. Ja mēs to daram ātri, tas ūdens ar to spiedienu tiešām šļakstās visur, un tas var būt ne tikai dzinēji tur gaisa ieplūdes traktā, tas var būt arī saistīts ar elektroniku, kaut kur tiek iekšā. Ja tas nav jaunāks automobilis, tas nozīmē, ka vadu kūls ir noteikti ne tajā labākajā stāvoklī un tā tālāk un tā projām. Respektīvi, ātri braukt pa dziļu ūdeni var ar motorlaivu, bet ne ar automašīnu. Jā. Bet ja dzinējā ir ticis iekšā ūdens, tad… Sekas ir pamatīgi sabojāts dzinējs. Tas ir atkarīgs no tā, cik augstas kompresijas dzinējs tas ir, bet Baltas praksa rāda, ka tas remonts vidēji ir ap 2000 eiro vērts. Protams, jaunākām mašīnām būs vairāk, vecākām varbūt drusku mazāk, bet tas nav lēts remonts. Ceļš parasti ir ar nelielu slīpumu, līdz ar to ir jābrauc pa to vietu, kas ir augstākā. Un, protams, jārespektē arī citi satiksmes dalībniekiem, jo arī ūdens viļņi no citas mašīnas var būt bīstami transportam. Nu, ja es esmu kaut kādā automobīlī paaugstināts saurgājumības automobīlī, kurš tur var izbraukt cauri, tur jebkam, ja? Bet es braucu tajā peļķē cauri ātri, tas ir pilnīgākais egoisms, ja? Jebkurā gadījumā. Jā, tu vari izbraukt, bet tu vari izbraukt arī lēnām. Tas tev nemainīs situāciju, bet tu padarīsi daudz sliktāk to situāciju citiem satiksmes dalībniekiem. Jā. Jāatceras, ka gadījumā, ja auto ir iestrēdzis peļķes vidū un jūsu dzīvībai briesmas nedraud, izkļūt no tās ir katra paša atbildība. Cita situācija, ja pats cilvēks netiek laukā no auto. Ja mēs runājam tieši par transporta līdzekļiem, kas ir iesprūduši peļķēs kādā grāvī, kur ir ūdens, vai kādā citā vietā, kur šī automašīna ir aplūdusi, tad viennozīmīgi ugunsdzēsēji izbrauc tajā brīdī, ja ir apdraudēta cilvēka veselība vai dzīvība. Piemēram, iesprūdušot cilvēku iekšā, tad ja, dienests uz šiem notikumiem izbrauc. Ja ir situācija, ka transporta līdzeklis mums ir iestidzis kādā peļķē, ko mēs arī novērojam ļoti daudz, tagad gan Jūrmalā, gan Jelgavā, gan Rīgā, tad Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu šiem notikumiem neizbrauc. Un tātad apkoposim informāciju. Novērtējiet ūdens dziļumu. Ja ir iespējams, izvēlēties citu ceļu. Brauciet lēni un vienmērīgi. Izvērieties no lielu viļņu veidošanas. Ja nav citu variantu, gaidiet, kamēr situācija uzlabosies. Ēvalds Duguls, Kārlis Kempels, Mārtiņš Avots, Aigars Kvaļevskis, Latvijas televīzija.